tava valsts, tava ģimene, tu, drosme, uzticība, mērķtiecība, stabilitāte, karjera, atbalsts. Mēs esam profesionāļi, mēs esam karavīri. Esi viens no mums. Izvēlies militāro karjeru. Mans mīļākais sporta veids ir volejbols. Tur izcīnu pirmās, otrās vietas. Tur. Tā. Bet futbols man arī tāda aizraušanās ir. Mēs pildījām fiziskos normatīvus. Nu, gāja diezgan normāli, tā teikt. Un šodien streetbolu spēlējām. Šodien es nodarbojos ar orientēšanos un man bija jāskrien 7,6 km. Notiek pie tām kastēm, kā jau teicu, tāpēc, ka tas aizņem, manuprāt, visvairāk spēka, jo tu tā kā noliecies uz zemes, tad piecelies, vēl palecies, un tad vēl uz kastes palecies, un tad un tā 10 reizes, un tas ir šausmīgi grūti. Un tā lielā riepa bija salīdzinoši viegli. Un tā svaru bomba, cik viņa ir smaga? 16 kg, bet tā arī bija ļoti viegli. Jā, tāpēc, ka es pati cilāju, un svaru cilāju, tāpēc man liekas tas tāds. Tā viegli uzcelt. Davai, davai, skrien, skrien! Super, davai! Ir Laura, davai! Jaunsargi pirmo reizi varēja sacensties fiziskās sagatavotības testos, lai iegūtu 3 līmeņa nozīmītes. Un testi sadalīti 3 vecuma grupās. Jaunākā vecuma grupa cīnās par 1. līmeņa nozīmītēm, vidējā vecuma grupa cīnās par 2. līmeņa nozīmītēm un vecākā vecuma grupa cīnās par 3. līmeņa nozīmītēm. Nozīmīt viennozīmīgi ir jāizcīna vismaz 3 reizes piedaloties testos. Mums gāja interesanti. Mums bija jātais presītes. Meitenēm bija nevis pievilkšanās, bet balstā guļus. Uz normatīviem bija jāmet bumbiņa, jāskrien sprints 60 metri, cross. Un mēs ar mūsu meitenēm, ar mūsu grupu gājām uz to, ka izpildam uz 10 un tad ejam prom. Piemēram, tev dod 10 punktus par to, ka tu aizmet 27 metrus bumbiņā. Jā. Un ja tu meti mazāk, tad tev ir mazāk punkti. Un līdz ar to mēs vienkārši atnācām ar tādu mērķi. Mēs izpildam uz 10 un tikai tad iesim projām. Nenoskrēju 2 km un līdz ar to kopvērtējumā neiegūna vieno nozīmītēm, bet tā ir iespēja pārbaudīt gan fizisko sagatavotību, gan arī sacensties tādu veselīgu sacensību starp novadiem. Es dabūju to nozīmīti, bronzas nozīmīti. Nebija zelta. Es nezinu, kur es tad baigi izskriet, bet bija labi. Bija grūti skriet krosu, bija sūtoņa liela, jā, bet visam tik pāri un izturēju. Viss bija labi. Tagad beidzot būs kaut kas, ko pielikt pie formas, tā kā visi varēs redzēt, cik tu esi sportisks. Šādā formātā tāds Vislatvijas jaunsardu Spartakiāde notiek pirmo reizi jaunsardas vēsturē. Un šeit ir no katra novada tātad aktīvākie sportisti. Un ir tā prieks skatīties, ka jaunsardzē beidzot ir izveidojies atkal jauna šī tradīcija. Tieši šādā formātā, kā es saku, kur absolūti tīrs sports, un es ļoti ceru, ka to mēs turpināsim tālāk ik gadu.
ļoti interesanti. Var parādīt savus spēkus, pārbaudīt pats, cik tu vari, un tiešām ļoti laba vieta. Varbūt par šķistas, kad nometnē ir tāda brīva atmosfēra, bet patiesībā viss ir nokomplektēts, visi par visu zina, un visi to arī dara. Visi zina, kas viņiem jādara. Šeit ir aplītis pa vidu, un tam visam ir jāaptver šis te mērķis. Ļoti lielu darbu ir ieguldījuši jaunsardzes informācijas centris sadarbībā ar mums, un mēs esam pagodināti, kad mēs esam tik labi sastrādājušies. Protams, tās ir pirmās sacensības Latvijā jaunsargiem Spartakiāde. Ja jūs šodien gribat dzirdēt manu vērtējumu, es lieku 10 balles 9. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?